šodien ir tāda vēlēšanās, ne šodien, vispār, mana, viena no manām vēlēšanām. Одно из моих желаний сегодня. Un tā ir, protams, Kristus vēlēšanās. Это желание Христа. Lai mēs iemācītos. Чтобы мы научились. Ne tikai pravietot cilvēkiem. Не только пророчествовать людям. Bet arī iemācītos mēs atpazīt laikus un vrimināju, sezonas, laikus un sezonas. Но нам надо и распознать времена и сроки. Kas ir ļoti svarīgi katram no mums. Это очень важно каждому из нас. Jo Dievs grib, lai mēs esam redzīgi un dzirdīgi. Бог хочет, чтобы мы и видели, и слышали. Un viņš arī grib, lai mēs saprotam, kurā sezonā mēs ejam. И он хочет, чтобы мы знали, в какой сезон мы заходим. Un ja mēs to spēsim redzēt. И если мы это сможем увидеть, tad mēs vienkārši būsim ar vienu soli priekšā. Тогда мы всегда будем на шаг вперед. Un neviens ienaidnieku spēks nespēs mums patraucēt. И никто, никакой враг нас не сможет потревожить. Paldies Dievam par to. Слава Богу за это. Jā. Pagājušajā sapulcē mēs runājām par ceļu mūsu izpriekš, mūsu izrāvienu. На прошлое воскресенье мы говорили о дороге для нашего прорыва. Šodien man gribētos pieskarties tādām lietām. Сегодня хочу прикоснуться к таким вещам. Kā lai notur to izrāvienu? Как удержать этот прорыв? Jo bieži ir tā, ka mēs saņemam viņu. Часто бывает так, мы его получаем. Un pēc kāda laika viņš kaut kur pazūd atkal. И через некоторое время он пропадает. Un tad var Dievam krātīt, a kur tad viņš palika mans izrāviens? И тогда смотришь на Бога и спрашиваешь, где мой прорыв? Kaut ko palaidām garām. Что-то мы пропустили. Jo ienaidnieks viņš vienmēr ar viltībām centīsies viņu nospert, nozakt. Враг у нас всегда это хочет украсть. Bet Pāvils mums piedāvā iet tālāk. Но Павел нам предлагает идти дальше. Un ko viņš mums piedāvā? И что он нам предлагает? Viņš piedāvā mums izmantot mūsu lūkšanas. Он предлагает нам использовать наши молитвы. Un es gribu uzsvaru uzlikt uz vārdu lūkšanas. И удар я хочу вложить на слово молитвы. Uz patiesām lūkšanām. Ja. На истинные молитвы. Lūkšanas, kuras izmaina tavu dzīvi. На молитвы, которые меняют твою жизнь. Nevis tā kā tieksīšu pēc, bet patiesās lūkšanas. Не для галочки, но чтобы были искренние молитвы. Jo tikai tādas lūkšanas maina radikāli mūs. Только такие молитвы нас радикально меняют. Jo tā lūkšana, viņa var ilgt tev 15 minūtes. Такая молитва тебе может быть только 15 минут. Varbūt stundu. Может быть час. Varbūt visu dienu. Может быть целый день. Tur kā Dieva gars tevi vadīs, kā tu pieslēgsies pie viņa. Jā. Это будет, как тебе Святой Дух поведёт. Jā, un reizēm viņš tā ierauj iekšā. И иногда Святой Дух тебя втягивает в это, в молитву. Un tas ir, nu, viens no, nevis viens, bet vislabākais laiks, kas vien var būt, vismaz man. Это самое лучшее время молитва. Jā. Efesiešiem 6, 17, 18. Pāvils mums saka, ņemiet arī pestīšanas bruņu cepuri un gara zobenu. Gara zobens, tas ir Dieva vārda, ja? Un garā lūdziet Dievu katrā laikā visādi viņu pielūdzot un piesaucot. Bez tam esiet modri un visa neatlaidība aizlūdziet par visiem svētajiem. Efesianam 6, 17, 18. Наденьте шлем спасения и возьмите меч от Духа, Слово Божье. Молитесь всякими молитвами и прощениями во всякое время в Духе. Для этого бодрствуйте и будьте постоянны в молитве за всех святых. Jo mēs nedrīkstam nenovērtēt lūkšanas spēku. Мы не можем
не оценить силу молитвы. Лукшина, который изрет на того сердцилюмем. Молитва, которая исходит из глубины твоего сердца. Который изрет на того гара. Которая выходит из твоего духа. Это очень серьезное оружие. Ar ko mēs stājamies pretī ienaidnieku vārai? Этим мы выстаём против врага. Kur kāds saņem atklāsmi tagad? Spēcīgi tavā dzīvē ienesās šis zobens, svētā gara zobens, apusgriezīgs zobens, un tu saproti, ka tava dzīve šobrīd mainās radikāli. Vienkārši redzi tādu kā pagriezienu punktu, tū, pagriezies. Ja vērišu, tu kto-то šās... получил откровение, что это может быть переворот в твоей жизни. Redziet, kas ir. Bieži vien mēs paši dodam spēku ienaidniekam. Мы часто сами даем эту силу для врагу. Un mēs viņu tā kā paceļam virs Dieva vārda. И мы даже его превозносим выше Бога. Ну я, винч тур отнаса, винч ман тур издарит то и то, я. Да, он тут пришел, он не сделал то и то, я. Tas nozīmē, mēs noniecinam Dieva vārdu. Это означает, что мы уничижаем Слово Божье. Un paceļam viņu. И возносим его. Un tas arī ir viņa viltības, kā viņš strādā. И это стратегия его. Tāpēc, ka viņš vienmēr gribēja būt augstāks par visiem, bet, nu, tomēr nesanāca viņam. Ведь он всегда хотел быть выше всего, но ему не удалось это. Šodien gribētu tādu fokusu uzlikt uz četriem lūkšanu veidiem. Сегодня хочу дать такой фокус на четыре вида молитвы. Un es ticu, ka mēs sāksim viņus pielietot aizvien biežāk un vairāk. Верю, что мы будем их употреблять в своей молитвенной жизни. Un negaidīsim, kad kāds mums sāks čukstēt melus. И не будем ждать, чтобы кто-то нам лгал. Iesim uz priekšu. Пойдем вперед. Lai mēs kļūtu par pilntiesīgiem debesu tēva dēliem. Чтобы мы были истинные сыны Бога. Mums jāiet uz priekšu. Vienmēr jābūt solim uz priekšu. Нам всегда надо идти вперед. Надо шаг идти вперед. To, ko es pašā sākumā minēju, ka mums jāiet ar soli, jābūt vienmēr solim uz priekšu mūsu ienaidniekam. Ja? Нам надо всегда būt одному шагу вперед нашего врага. Tātad četri lūkšanas veidi. Četri vida molitvy. Pirmais, tas vienkārši veids, man liekas, ka viens no labākajiem, manuprāt, to, ko jūs katrs pielietojāt. Мне кажется, самый первый вид, это самый лучший вид для меня. Dievkalpojumu sākumā. Во время начала служения. Kurš var pateikt, kas tas ir pa veidu? Jā, tā ir slavēšana. Это поклонение. Сатанс ненавидит славешину. Дьявол ненавидит поклонение. Он из дома, как вы знаете, почему он не ценит славешину. И я думаю, вы знаете, почему он это ненавидит. Когда сака славешина, он нервозный стал, как тиня, он дреп. Когда начинается поклонение, он нервно стоит в уголке и трясется. Tāpēc, kā agrāk, tas bija viņa darbs. Потому что раньше это была его работа. Bet šobrīd tas ir mūsu darbs. Но сейчас это наша работа. Jā. Un to, ko mēs darām, ko dara mūsu slavētāji, vienkārši izved viņu no pacietības. И то, что мы делаем, и что делают наши поклонники, это выводит его из терпения. Es šobrīd lieku fokusu uz to, lai mēs tomēr ieraugam, ka ienaidnieks drep un trīc. Ja vižu, ja pakazvēju tad fokusu, to vsio-taki etat vrag, un
трясется, он боится. Tiklīdz mēs paceļam savas balsis, как только мы поднимаем свой голос, savas sirdis, свои сердца, slavējot Dievu, поклоняясь Богу, mēs atraisam milzīgu spēku, milzīgu spēku. Мы освобождаем. Мы высвобождаем огромную силу. Tik milzīgu spēku, ka vienkārši visas problēmas, visas lietas, kas ir ap tavu dzīvi, vienkārši sabrūk. Такую силу, что просто все проблемы, все разрушается, что было в твоей жизни. Un ienaidnieks vienkārši atkāpjas. И враг просто отступает. Tāpēc tu iesaku, katru dienu slavē Dievu. Поэтому я тебе говорю, каждый день надо славить Бога. Поклоняться Богу. Jā, es esmu to mēģinājis un daru. Ziniet, tad, kad paliek smagi, grūti taču kaut ko vispār izdarīt, vai ne? Тогда, когда тебе трудно, просто очень трудно идти вперед, что-то сделать. Pieņemsim, tu nevari paņemt palasīt vārdu. Ты не можешь почитать Божье Слово. Tad sāc slavēt Dievu. Тогда начинай поклоняться Богу. Ieslēdz slavēšanu. Включи поклонение. Un rauj līdzi vaļā. И начинай петь. Ja nevari slavēt, palasi vārdu. Если не можешь поклоняться, читай Слово. Jā. Un tās atbrīvos, tās 100-255% strādā. Это тебя освободит 100%. Стопроцентно. Kāpēc jūs domājat, tik milzīga pretestība paņemt Bībeli vai sākt slavēt, tad, kad tev ir smagi? Почему вы думаете, ну, как вы думаете, почему так тяжело славить, почему такое напряжение взять Библию? Jā, tāpēc, ka tur tavs izrāviens ir. Потому что там твой прорыв. No visām lietām. Sātans vienmēr gribēja un joprojām grib, lai viņu slavētu. Дьявол все время хочет, чтобы его прославляли. Bet ko mēs darām? Mēs slavējam Dievu. Но мы прославляем Бога. Jā. Tāpēc, ka viņš ir... Labi, nerunāšu par to. Tikmēr, kamēr mēs slavējam Dievu, slavēsim Dievu, saku tā, gribu teikt, kamēr mēs slavēsim Dievu, пока будем поклоняться Богу, gan savās mājās, дома, gan savās draudzēs, в церкви, ienaidniekam vienkārši nebūs nekādu tiesību līst kaut kur iekšā, jūsu dzīvēs, mūsu draudzēs. Врагу просто не будет прав влезать в нашу жизнь. Jo viņš ir uzvarēts. Потому что он уже побежден. Tas kādreiz bija viņa ierocis, jā. Когда-то это было его оружие. Bet šobrīd šis ierocis ir pagriezts pret viņu. Ну, сейчас это оружие повернулось к нему. Vienkārši tūlīt visu pierādīšu ar otra laiku grāmata 20, 21, 22. Šī rakstuvieta tik spontāni atnāca. Ka tas ir Dieva apstiprinājums visam. Un viņš deva rīkojumu karapulkiem un sakārtoja dziedātājus tam kungam, lai viņi svētā glītumā teiktu to kungu slavas dziesmam. Iedami karavīriem pa priekšu un dziedādami, pateicieties tam kungam, jo viņa žēlastība paliek mūžīgi. Un tanī brīdī, kad viņi sāka dziedāt ar gavilēm un ar slavas daudzināšanu, tad tas kungs sūtīja no Isaka kādas ļaunas varas pret Amona, Moaba un Seira kalnāja bērniem, kas bija devušies pret Jūdu, un viņi iznīcināja paši sevi savstarpējā sadursmē. Вторая летопись, 20, 21, 22. Посоветовавшись с народом, Иосафат назначил людей, которые должны были петь для Господа и славить великолепие его святости, идя во главе войска и говоря: «Славьте Господа, потому что его милость навеки». Когда они начали петь и славить, Господь устроил засаду против моавитян, аммонитян и жителей горы Сеир, которые вторглись в Иудею
и те были разгромлены. Es atceros vienā dievkalpojumā, Alda teica, kāpēc jūs tik drūmi slavējat Dievu? Я помню один раз, Лалда нам спросила, почему мы так грустно славим, прославляем Бога. Kur ir prieks? Где радость? Kur ir prieks? Где радость? Saprotiet, cik milzīgs spēks ir tajā slava, nevis tajā veidā, kad mēs slavējam Dievu. Cik milzīgs spēks tajā visā ir? Это огромная сила, когда мы прославляем Бога. Es kad noju savā kambarī. Когда я иду в свою молитвенную комнату. Ar mani kopā pat mans kurlais kaķis slavē Dievu. Со мной даже. Iedomājieties. Мой глухой кот прославляет Бога. Viņš tik aktīvs paliek, viņš vienmēr nonāk ar mani pirmajā stāvā. Он всегда такой активный становится. Un viņš uzsēžās uz tumbas, ja. Он сядется на колонку. На колонку. Un sēž. Сидит. Un tur, nu, ziniet, bāsi jau, nu, tā tumba vibra, viņam patīk. И там басы и тумба вибрирует, но ему нравится. Jo viņš nedzird. Потому что он глухой. Bet viņš saņem to slavu no vibrācijas, no skaņām. Но он принимает эту славу от вибрации, от звука. А viņš, jā, viņš zina, ka tas eju no rītiem. Viņam ir laiks iegulmēts jau kaķim. Да, кот уже знает, когда я утром пойду. Stāv pie durvīm un gaida mani. Стоит у дверей и ждет меня. Un tad es saku, ar žestu, aiziet. И тогда я ему жестом показываю, пошли. Jā, pat kaķis zina, ko nozīmē slavēt Dievu. Даже кот знает, что такое прославлять Бога. Jā, viņi mums arī, abi divi kaķi piedalās mūsu ikvakara lūkšanā. Viņi... Да, наши оба кота принимают участие в нашу вечернюю молитву. Viņi, mēs tā aplīti sēžam, un viņi pa vidu abi divi. Мы так в кружочке сидим, и они в серединке нас. Tas ir interesanti, ļoti interesanti. Это очень интересно. Tāpēc vienmēr ir, nu, jāpadomā, ja jau... Viņi saprot lūkšanas spēku. Tā ko tad mēs? Citreiz. Поэтому надо подумать, если коты даже понимают эту силу прославления, то что сказать о нас? Es ticu, ka šodienas vārds vienkārši radikāli mainīs mūsu skatienu uz lūkšanām. Я верю, что сегодняшнее слово поменяет наше зрение на молитву. Un mēs slavēsim Dievu ar priecīgām sirdīm. И мы будем прославлять Бога с радостными сердцами. Jā, tad, kad tu sāc slavēt Dievu, тогда, когда ты прославляешь Бога, es vienkārši pamudinu jūs, lai jūs iztēlotos tādu lietu. Представьте себе, ka no tavas mutes iznāk tādi kā lāzeru stari. Что из твоего рта выходят такие, как лазерные лучи. Un Sātana meliem nav nekādas dzīves, nav nekādas lietas gar tavu dzīvi. И дьяволу в то время никакого дела до того, до твоей жизни. Tāpēc, ka tu viņu iznīcini. Потому что ты его разрушаешь. Iznīcini visu viņa melus. Разрушаешь всю его обман. Обман. Kā saprast, vai es pareizi slavēju? Как понять, правильно ли я прославляю? Jo citreiz varbūt tāds jautājums rodās, vai ne? В другой раз такой вопрос является. Ļoti vienkārši. Очень просто. Ja slavēšanas laikā, если во время прославления, tavā galvā nelien kaut kādas otišķirīgas lietas, в твоем разуме, domas, нету других мыслей, pieņemsim domas, kuras ievēt tevi bailēs. Например, мысли, которые заводят тебя в страх. Ja tu sāc uztraukties, ja, ievēt tevi uztraukumā. Если ты начинаешь волноваться. Tad tu vienkārši nespēji sakoncentrēties uz visu slavu. Dieva slavu, to, ko viņš tev grib dot. Тогда ты просто не можешь сконцентрироваться на всю славу, что Бог хочет тебе дать. Bet ja tu esi tik stipri pieķeries slavēšanai. Ну если ты крепко привязался к прославлению.
tad tādām domām vienkārši nebūs vietas tavā galvā. Тогда таким мыслям просто не будет места в твоей голове, в твоем уме. Jo slavēšana, Dieva slavēšana, Божье прославление, viņa vienkārši ved mūs prom no problēmām un, она просто отводит нас от проблем. Un koncentrē mūs uz Dieva klātbūtni. И мы концентрируемся на присутствии Бога. Uz viņa apsolījumiem tev. На его обетование к тебе. Uz to, ko viņš jau ir darījis tavā dzīvē. На то, что он уже сделал в твоей жизни. Un to, ko vēl darīs. И на то, что еще, что он будет делать в твоей жизни. Jā. Jā, koncentrējies uz Dieva slavu. Концентрируйся на славу, на славу Бога. Jā. Otrais Грех нужала. Второе – это покаяние. Грех нужал масс, может, руна, он масса отгадина про то, но тас ир лёд сварыги. О покаянии очень мало говорят. Мана грех виспар бие тада дома. Не раньше была такая мысль? Ну, вен рейс из грех нужало, и пирс пением Иезу Кристу. Один раз я покаялся, как он принял Христа, пиет. И этим хватит, достаточно. Bet tā nav. Но tā это nav не так. Patiesība. Это не истина. Mm. Ienaidnieks vienkārši ienīst šo lūkšanu veidu. Враг ненавидит покаяние. Kāpēc? Почему? Viņš vienmēr atnāks pie tevis un atgādinās tev par kādu tavu veco grēku. Он всегда придёт к тебе и ну, напомнит тебе какой-то старый грех. Bet kaut vai arī pa esošo grēku. Или ar ko tu cīnies? За тот грех, которым ты сегодня борешься. Par kaut kādu tavu neveiksmi. А какой-то твоей неудачи. Viņš tev pateiks vēl tā. Он тебе ещё не так скажет. Kā tu vispār spēji sevi saukt par kristieti? Как ты вообще себя можешь звать христианином? Dievs taču ir dusmīgs uz tevis. Бог же злой на тебя. Tāpēc, ka tu esi tāds un šitāds, jā? Потому что ты такой и сякой. Atcerieties, es otrdien prasīju jums, vai kāds jūs sevi var nosaukt par Kristu, par mazo Kristu, labi? Помните, я во вторник спрашивал, можете ли себя назвать маленьким Христом? Teikti, ka kaut kādi meli sāka iet jūsu galvās. Наверное, ваши головы пришли какие-то лживые мысли. Es vēl domāju par šo momentu. Mēs esam mazie kristi. Я думаю об этом моменте. Мы маленькие христы. Un to saka Dieva vārds. И это говорит слово Божье. Viņš teica, lai mēs kļūtu labāki par viņu, ietu tālāk par viņu, par Kristu. Он хочет, чтобы мы шли дальше Христа. Bet tik, lai es tu ielai šādu domu, domā, vau, es varu būt labāks par Kristu, es esmu mazais Krists. Ну, Kristus, Kristus. Yeah. Как только ты за эту мысль впускаешь в свою голову, что я могу быть больше Христа, что я маленький Христ, Христос. Он зрейс, ха-ха-ха, ко ты так это и думаешь. И сразу рассмеешься, ха-ха-ха, что ты себе возомнил. Bet vārds saka, tu esi. Но слово говорит, ты есть. Un tev jābūt, jāiet tālāk. Надо быть, надо идти дальше. Tāpēc... Поэтому nav jāskatās uz meliem, bet jāskatās ir uz vārdu un apsolījumiem, ko Dievs ir devis mums katram, ja? Не надо смотреть на ложь, надо смотреть на обетование Бога и слово Бога. Ja viņam sanāk noturēt mūs šādā stāvoklī, ilgstoši, ja? Дьяволу удается нас держать в этом состоянии. Mums būs grūti vienkārši iet uz priekšu. Нам просто очень тяжело идти дальше вперед. Jā, tu vari teikt, jā, es tev piekrītu. Es tev piekrītu, Sātan. Jā, да, ты можешь говорить, я... Согласен с тобой. Согласен с тобой. Jā, man ir problēmas.
Да, у меня есть проблемы. Man ir grēki. У меня есть грехи. Bet es visu šo nesu Dievu priekšā un nožēloju to. Но я все это несу перед Богом и сожалею это. Es saku, piedod man, Jēzu. Я говорю, прости меня, Христос. Un tādā veidā mēs vienkārši tiekam tīrīti un šķīstīti ar Jēzus Kristus asinīm. И так мы просто пока чистимся кровью, очищаемся кровью Иисуса Христа. Vai tas nav brīnišķīgi? Разве это не прекрасно? Ticēt tam, ko apsolīja mums Jēzus, to, ko viņš ir izdarījis pie krusta. Верить тому, что нам обещал Иисус. Nevis ticēt tam vairākajām balsīm, kuras visu laiku kaut ko diktē, diktē un diktē un diktē. А не слушать эти голоса, которые нам что-то диктуют и диктуют и диктуют. О, jā. Tādā veidā mēs uzvaram katru mūsu dienu. И так мы побеждаем каждый наш день. Mm-hmm. Mēs nedodam viņam nemazākas izredzes, lai viņš kaut ko mums spētu iemest. Мы не даём ему прата. Шанса. Мы не даём ему даже маленького шанса. Mums jāpārstāj staigāt un sevi noniecināt. Надо перестать умолять себя. Un domāt, ko es esmu izdarījis nepareizi. И думать, что я неправильно сделал. Kur es esmu kļūdījies? Где я ошибся? Kur es nespēju Dievam izpatikt? Где я не могу Богу? Где я не угодил Богу? Где я не угодил Богу? Ja mums nāk šādi brīži. Если у нас есть такие моменты. Tad tev vienkārši ir jāapstājas. Тебе просто надо остановиться. Un atceries to, ko Jēzus ir izdarījis pie krusta. И вспомни, что Иисус сделал у Христа. Atceries par viņa asinīm. Вспомни о его крови. Atceries par grēku nožēlu. Вспомни о покаянии. Да paņem nožēlo grēkus un aiziet tālāk. Да покайся, иди дальше. Kopā ar Jēzu, nevis grēkot, bet kopā ar Jēzu. Вместе с Иисусом иди дальше. 1. Jāņa 1:9. Ja atzīsimies savos grēkos, tad viņš būdams uzticīgs un taisnīgs mums piedot mūsu grēkus un šķīstīt mūs no katras netaisnības. 1. Jāņa 1:9. Если же мы признаем наши грехи, то он простит их нам и очистит нас от всякой неправедности, потому что он верен и справедлив. Амен. Jā, tepmēram var tā pateikt. Man vienalga, ko tu par mani runā? Скажи так, мне все равно, что ты обо мне говоришь. Bet Dievs man ir piedevis. Но Бог мне простил. Kaut es arī jūtos, ka Dievs man nav varbūt piedevis. Хотя бы я и чувствую, может, что Бог мне не простил. Bet Dievs tev ir piedevis. Но Бог тебе простил. Patiesa grēka nožēlo, viņa tevi attīra no tava grēka. Истинное покаяние, оно очищает тебя от греха. Kaut varbūt tu nejūties tā. Хотя бы, может, ты себя так не чувствуешь. Tādā veidā mēs vienkārši laužam ienaidnieka varu par tavu dzīvi. Таким образом мы просто разрушаем силу врага. Jā. Vēl tāda lieta, kā ticības lūkšana. Ещё молитва. Prašenie, molitva viery. Molitva viery. Tas ir tad, kad mēs stingri stāvam uz Dieva vārda. Это тогда, когда мы твёрдо стоим на слове Бога. Un sakam. Говорим. Tēvs. Отец. Savā vārdā tu mums esi solījis. В своём слове ты нам обещал. Nu, daudz ir apsolījumi, jā. Varbūt konkrēts apsolījums ir tavā galvā šobrīd skan, jā. Ko viņš tev ir apsolījis. Может, много обещаний, что Бог тебе обещал. Что это звучит в твоей голове?
un tu saki, es stāvu ar savu ticību. И ты говоришь, я стою своей верой. Un saņemu no tevis atbildi. И получаю от тебя ответ. Tas ir tas, kas mums ir jādara. Это то, что нам надо делать. Ticībā. По вере. Ar ticību. Верой. Mēs varam panākt. Мы можем. Dieva apsolījumus mūsu dzīvei. Мы можем достичь обетования Бога. Super. Tā negribas par to iedēdieku runāt. Bet nu, es kaut kā savādāk paņemšu to vārdu. Bet vienmēr būs kāds, kurš tev ausī čukstēs. Но всегда будет кто-то, что тебе будет в ухо говорить. Vai tiešām tu tici, ka tu saņemsi izrāvienu? Ты вправду веришь, что ты получишь прорыв? Так viņš saka, tik un tā viss ies ne tā, kā tu esi iedomājies. Так все равно все пойдет не так, как ты задумал. Viss ies galīgi ačkārni. Все пойдет наоборот. Un saproties, šeit jau ir tā robeža. И тут этот рубеж. Vai tu notici tam? Ты веришь в это? Vai tu tomēr saki nē? Или ты все-таки скажешь нет? Es ticu Dieva apsolījumiem. Я верю обетованию Бога. Un iešu tālāk. И пойду дальше. Vienkārši, nu, es pat nezinu, nostājies stingri uz Dieva apsolījuma. Stani tvirda na obetovanie Boga. Un tā tu saņemsi. И тогда ты получишь. Un visas tavas vajadzības tiks piepildītas. И все твои нужды будут восполнены. Un čukstētāja vara būs kārtējo reizi sagrauta. И тот, кто тебя шептал в ухо, будет разрушена. Kāpēc es sākumā runāju par to, ka mēs dodam varu ienaidniekam? Почему я раньше сначала говорил, что мы даем власть врагу? Tāpēc, kad mēs ielaižam šīs domas, es esmu nekās. Man tā pietrūkst, man šitā nav, es gribu to, gribu Потому, šo. Что мы запускаем эти мысли. Mēs atveram plaši durvis. Мы открываем очень широко двери. Un tad viņš sāk šiverēt. И тогда он этим воспользуется и начинает жить. По тавам домам. По твоим мыслям. Mm-hmm. Vārds mums saka. Jēkaba 4:7-8. Tādēļ esiet padevīgi Dievam un pretojieties velnam, un tas bēgs no jums. Tojieties Dievam, un viņš tosies jums. Šķīstiet rokas, grēcinieki, un tīriet savas sirdis, jūs dalītiet dvēselē. Nu, labi, varbūt šo pēdējo teikumu ne, bet nu, lai ir. Jēkaba 4:7-8. Поэтому покоритесь Богу, противостаньте дьяволу, и он убежит от вас. Приблизьтесь к Богу, и он приблизится к вам. Грешники, омойте ваши руки, и вы, двое душные, очистите ваши сердца. Jā, tas ir Dieva apsolījums. Да, это обетование Бога. Ceturtais, vārda pasludināšana. Četvirtais. Pareizi, jā, провозглашение, var teikt pasludināšana. Провозглашение слова. Jūs zināt, ka pasludināšana tā ir pravietošana uz savu dzīvi. Vārda знаете, pasludināšana. Что провозглашение – это пророчество на вашу жизнь. Kāpēc tā ir? Почему так есть? Tāpēc, ka Dieva vārds atceries, viņš ir dzīvs. Потому что слово Бога, оно живое. Tad, kad mēs ņēmam dzīva Dieva vārdu, когда мы берем живое слово Бога, un sākam izmantot viņu, и начинаем его использовать, Nopietni izmantot, ja? Серьёзно использовать. Tad mēs varam redzēt, kā mūsu dzīves mainās. Тогда мы видим, как наша жизнь меняется. Pieņemsim, lai Dieva prāts ir uz maniem, uz manu ģimeni, ja? Например, пусть Божья воля есть на мою семью. Mēs pasludinām savu ģimeni. Мы это провозглашаем на свою семью. Lai Dieva prāts. Божья воля. Lai Dieva valstība nāk pāri manam finansēm. Božie carstva pusti idot v mai finansi. Lai Dieva valstība nāk pāri manai veselībai. Božie carstva pusti prihodiet v maju zdarovje.
Он iedomājas, ka šis tagad tev krīt virsū no debesīm. И представь, как это на тебя рушится. Dieva valstība. Божье царство с небес на тебя. Бубух. Un visi svētie tagad stāv un plaudē. И все святые стоят и аплодируют на небесах. Beidzot, tu mans mīļais bērns, esi pieņēmis to, ko es tev gribēju teikt. Наконец ты, мой милый ребенок, принял то, что я тебе хотел сказать. Es pravietoju uz kādu dzīvi šobrīd. Я сейчас пророчествую на жизнь какого-то человека. Ka no šodienas. Сегодняшнего дня. Tev dzīve mainīsies. Твоя жизнь изменится. Un ieies pareizajā gultnē. И войдет в правильное русло. Visi meli. Вся ложь. Tiek anulēta. Anulirvana. Jēzus Kristus vārdā. Во имя Иисуса Христа. Ietek svaigums tavā dzīvē. Saldā dievišķā smarža. Aromāt. В твою жизнь приходит сладкий и божественный запах. Tāpēc, ka tu atsaucies Dieva aicinājumu. Потому что ты отозвался Божьему призванию. Jo visi šie pasludinājumi, ko mēs pasludinām pāri savai dzīvei, все, что мы говорим на свою жизнь, viss tas tiek atraisīts no Dieva valstības, no debesīm uz zemes. Это все высвобождается из царства Бога на землю. Un tādā veidā mēs salaužam jebkādu ienaidnieka varu pāri mūsu dzīvēm, dzimtām, pat dzimtām. Pasludinot uz mūsu dzīvēm, ja, mēs ņemam šo vārdu no debesīm un pasludinam viņu uz zemes, un tādā veidā mēs atraisam dziedināšanu gan uz savām ģimenēm, gan pat uz dzimtām. Pat uz dzimtām. Tu vari, kā tu jūti to. Мы берем слово с небес и высвобождаем его на землю. И ломаем все, что враг хотел сделать в наших семьях и в нашем роду. То, что враг хотел сделать в наших семьях и в нашем роду. Un tas ir spēcīgi. И это сильно. Ka mums ir šīs tiesības salauzt arī viss, kas bija nepareizi ielikts mūsu dzimtā. Что у нас есть это право все разрушить, что было неправильное в нашем роду. Jā, Dieva vārds saka. Божье слово говорит. Ka ja mēs tojamies Dievam. Если мы приближаемся к Богу. Viņš neattālinās no mums. Он не отдаляется от нас. Viņš tuvojās mums. Он приближается к нам. Slava Dievam par to. Jā, arī paldies Dievam par to, ka viņš atklāja mūsu vārdu. Kaut varbūt tik bieži arī dzirdēt uz vārdus, bet mēs reizēm arī piemirstam. Mēs reizēm arī piemirstam to, ko nozīmē slava. Šis ir milzīgs ierocis tavās rokās, ar ko tu vari sakaut visas ienaidnieku ugunīgās bultas, jā. Ienaidnieka visus ugunīgus vārdus, kas vērs pret tevi. Mēs bieži vien varam aizmirst, ko nozīmē patiesa grēka sūdzēšana. Jā? Ko nozīmē patiesa grēka sūdzēšana. Un Dievs atgādina, saka, re, kur šie visi ieroči ir jums doti, lai nebūtu ienaidniekam vispār nekādas daļas gar tavu dzīvi. Viņš saka, lūdzu, izmanto to un būs ar tevi viss kārtībā. Galvenais nekādā veidā jāmācās mums neiesaistīties ar viņu dialogā. Tiklīdz tu sāc ar viņu iet tajā dialogā, tad notiek tā, kā notiek. Tas bija tā kā Ēdenes dārzā. A kas jums teica, ka jūs nevarat paņemt šo augli? Apšauba to. Vienmēr būs, a kas tev teica, ka tev būs tas un tas? A kas tev teica, ka būs šis un tas? Vienmēr apšaubīs nāks. Bet ir, kas ir samaksājis par mums, ir, kas atdevis savu dzīvību par mums, ir, kas piedevis mūsu grēkus, ir tas, kas ir apklājis mūs ar savām dziedinošanajām asinīm,
ir tas, kas ir vienmēr blakus mums, tas ir Jēzus Kristus. Skaties uz viņu dzīvo vārdā. Esi kopā ar viņu un tu redzēsi, kā dzīves mainīsies. Es ticu, ka šajā laikā, šajā sezonā mēs pieaugsim ļoti stipri un daudz kā draudze, kā patiesa Dieva draudze, kā līgava. Ka mēs sāksim pildīt savas funkcijas, jo tev ienaidnieki nav daļas gar Dieva draudzi. Nav daļas. Jo šeit ceļās Dieva kalpi. Dieva patiesie kalpi. Un es saku, paldies Tev, Tevs, par šo draudzi, par šo privilēģiju kalpot šai zemei, šajā pilsētā un cilvēkiem, kuri nāk un klausās Tavu vārdu. Paldies Tev, Tevs, par visu, kas notiek arī apkārt. Un lai Tava slava, lai Tava uguns pārklāj katru vienu ģimeni, pārklāj katru vienu namu, lai viss, kas Tev pietrūkst, Tu saņem īstajā laikā, īstajā brīdī. Jo viņš ir uzticams. Ja viņš ir apsolījis, viņš arī iedos. Vienkārši apbruņojas ar pacietību un gaidi. Un gaidi savu laiku. Tad, kad viņš nāks pāri tām namam, tad, kad viņš dos tev tas, kas tik tīkams ir to, ko tu vēlējies. Jā. Lielāka mūsu atslēga ir pacietība. Apbruņojies ar pacietību. Un es ticu, ka viss piepildīsies.